Re, viss ēters ir te! No tiem 350 tūkstošiem Latvijas iedzīvotāju, kuriem pēc divām nedēļām beigsies vakcinācijas certifikāta derīguma termiņš, balstu vakcīnu nav saņēmuši 60 tūkstoši cilvēku. Vakcinācijas tempa palielināšanos novēro gan ģimenes ārsti, gan vakcinācijas organizētāji un vairāk ziņu stāstītāja Kīnza. Ārsta palīdze rāda vakcīnu ampules ledusskapī. Katrā ir 10 devas. Tātad 60 cilvēkus pret covidu šajā praksē var vakcinēt kaut tūlīt. Kopējā vakcinēto aptveres kultas doktorātā ir virs 80%, krietni lielāka nekā valsts kopējā. Taču arī te jūt, ka interese ir būtiski mazinājusies. Tagad apklus. Un cilvēkiem ir arguments. Es sagaidīšu to datumu, kaut kādu mistisku datumu, kad nu viņam beigsies iespējams šis vakcinācijas certifikāts, un tad viņš tikai dosies uz vakcināciju. Tā kā mēs gaidām, ka būs vienā brīdī atkal tāds pudeles kakla efekts, kad pieprasījums pēc vakcīnām būs, bet atkal mēs nespēsim to nodrošināt. Tā kā ir dienas, ka mēs jau tā kā veicam, bet viņa kaut kā tāda līknīte mums ir samazinājusies. Un tieši to rāda arī oficiālie skaitļi par visu valsti. Latvijā vakcinācija uzsākuši 70% iedzīvotāju, pabeiguši 68%. Pagājušajā nedēļā ik dienu veiktas vidēji 5000 vakcinācijas. Tas ir pat uz pusi mazāk nekā, piemēram, dienas laikā vakcinēja decembrī. Vakcinācijas temps ir samazinājies. Piekrīt procesu organizētāji. Viņi to skaidro ar omikrona vilni, kas veids pār Latviju. Ļoti strauji tātad notiek inficēšanās, cilvēki sēž karantīnās, kā arī ir ļoti palielinājis to cilvēku skaits, kas ir kontaktpersonas. Un līdz ar to šobrīd arī viņi nevar doties saņemt savu balstu vakcīnu. Senioru vidū, kuriem ir risks slimot smagi, balstu vakcīnu saņēmuši 58% pensionāru. Ļoti aktīvi balstu vakcīnu saņem tieši seniori, kas tā kā priecē, jo tas ir ļoti nozīmīgi, ka tieši seniori vai cilvēki ar kroniskām saslimšanām neatliek. Balstu vakcīna pienāks pāri par 500 tūkstošiem Latvijas iedzīvotāju. Saskaņā ar valdības līdz šim pieņemtajiem noteikumiem 350 tūkstošiem 15. Februārī beidzas certifikāta derīguma termiņš. 60 tūkstoši no viņiem balstu vakcīnu nav saņēmuši. Aiki Incelovs Peršavits, Latvijas televīzija.